Aizvadītā naktī īpaši skaļa bijusi kaimiņu valstī Lietuvā. Tur jau pirms pusnakts saskaitītas visas balsis parlamentu vēlēšanu otrajā kārtā. Pēc pirmās kārtas nesadalītas bija palikušas 63 no 141 vietas Seimā. Un vēlētājiem vakar bija iespēja balsot par sev tīkamāko vienmandātu vēlēšanu apgabalu kandidātu. Jā, un vēlēšanu nakts norisēm Lietuvas galvaspilsētā Viļņā sekoja līdzi arī LTV filmēšanas grupa. Pašlaik esam tiešraidē sazinājušies ar mūsu kolēģi. Paulu Koškinu. Labrīt, Paula. Saki, kādi tad ir rezultāti? Zināms, ka uzvarus vien sociāldemokrāti, bet kāda ir kopējā aina? Jā, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Kā jau minējāt, uzvaru tiešām svin sociāldemokrāti. Viņiem izdevies izcīnīt 52 mandātus un tādējādi viņi krietni apsteidz savus tuvākos konkurentus, kas ir Tēvzemes savienība jeb konservatīvie. Viņiem izdevies iegūt 28 mandātus un, kā man vakar atzina sociāldemokrātu pārstāvjiem, viņi paši bet varbūt nebija gaidījuši, ka šis pārsvars būs tik pārliecinošs. Un jā, jau vakar ļoti laicīgi uzzinājām, kādi tad ir šie rezultāti pirms pusnakts. Un viens no iemesliem kādēļ, balsošana šoreiz bija mazliet vienkāršāka. Vēlētājiem bija jāizvēlās par savu tīkamāko vienu no diviem kandidātiem katra apgabalā. Attiecīgi uz biļetariem nebija sevišķi daudz ko skaitīt. Un tad tās balss arī diezgan ātri tika saskaitīts. Bet kas ir interesanti, sociāldemokrātiem izdevās izcīnīt uzvaru arī apgabalos, kur vēsturiski pārsvars ir bijis konservatīvajiem, kur viņi ierasti ir uzvarējuši. Tāpēc šajos brīžos, kad tika paziņoti šie rezultāti par šiem apgabaliem, aplausi bija īpaši skaļi. Jā, Paula saka, kas tad ir izskanējis līdz šim? Ko šie rezultāti varētu nozīmēt jaunās valdības veidošanai? Jā, nu par cik sociāldemokrātiem šis pārsvars ir tik liels, tad viņiem būs visticamāk iespēja veidot tādu koalīciju, par ko viņi publiski paziņoja jau pēc pirmās vēlēšanu kārtas. Un proti potenciālie sadarbības partneri šajā gadījumā būtu partija Lietuvas vārdā un Zaļo un Zemnieku savienība. Un sociāldemokrātu līdere Vilija Blinkeviča-Ūte vakar jau atkārtoti pauda, ka viņa būtu gatava panākt formālu vienošanos ar šo partiju pārstāvjiem par koalīcijas izveidi, trīs partiju koalīcijas izveidi jau šodien vai rīt, lai gan priekšā vēl ir neliels darbs. Tomēr abu šo partiju pārstāvji vakar ieradās ciemos pie sociāldemokrātiem un tad bija sarunas ar slēgtām durvīm un potenciālas vienošanās. Tā kā šeit jau sāk iezīmēties jaunās koalīcijas aprises, bet nu, viena no lietām, kas ir zināma, šajā koalīcijā noteikti nebūs konservatīva, ja Tēvzemes savienība, kuriem pašais ir varas groži, jo šī ir viena no sarkanajām līnijām, ko jau pēc pirms vēlēšanām principā nospraudu savu sociāldemokrāti, ka viņi nav gatavi sadarboties. Un tas pats attiecās arī uz partiju Nemunas Rītausma, kur arī ir bijuši šādi tādi skandāli partijas līderim iepriekš. Tā kā ar šīm divām partijām sociāldemokrāti nav gatavi sadarboties, bet nu, vēl jau mēs nezinām, kāda tā koalīcija būs, lai gan nu, šīs izskatās kā diezgan drošs scenārijs, ka tās būs tieši šīs trīs partijas, kuras tad arī sadarbosies. Un šodien būs arī preses konference pulksten 8, kur būs visu šo partiju pārstāvi. Tā kā arī tam mēs sekosim līdzi un ziņosim.